Your many friends there are constantly talking about you and asking about you and wondering what's going on in Cēsu. Jūs daudzie draugi Atēnās pastāvīgi jautā par jums un atcerās jūs un grib zināt, kas notiek un kā jums klājas. Many of them are looking forward to coming this summer. Daudz no viņiem cer šajā vasarā ierasties šeit pie mums. Laura sends her special greetings to you. Laura sūta, mana dzīvesbiedra sūta savus īpašus sveicienus jums. We are awaiting grandbaby number 7. Mēs gaidām jau 7. mazbērniņu. And I can tell you that Laura is doing exactly what she wants to do, and I think God made her to do. Un es varu pateikt, ka Laura dara tieši to, ko viņas vairāk vēlas darīt, un priekš kam Dievs viņu tik ļoti labi arī radīja, lai viņi to paveiktu. Your own children, you're so busy with your jobs and things that sometimes you can't spend the time with them that you want to. Kad mums ir mūsu pašu bērni, mūsu darbi, mūsu aizņemtība, mūsu skriešana neļauj tik daudz pavadīt ar viņiem laiku, kā mēs to gribētu. But your grandchildren, Bet jūsu mazbērni, you have a great influence upon them jums ir liela ietekme uz viņiem, because you have so much more time to spend with them. jo jums ir daudz vairāk laiku ar viņiem pavadīt. And so she feels like she missed out some with our sons because she was working and I was working. Un viņa arī tajās sajūtās, ka daudz kas ir nav bijis iespējams sasniegt ar tiem daudziem viņas un maniem darbiem. So she's a great grandmother. Bet tagad viņa ir lieliska vecmāmiņa. She is the grandmother that I remember my grandmother being. Viņa ir tāda vecmāmiņa, kā es atceros, kad man bija mana vecmāmiņa. And I'm glad that she has that opportunity. Un es esmu priecīgs, ka viņai ir šī iespēja. The church in Athens, Draudze Atēnās. you know that it's being remodeled. Jūs zināt, ka tā ir pārveidot, es domāju, baznīcas sēka. The sanctuary part is being remodeled. Baznīcas, ja tā teikt, svētnīcas daļa ir pārbūvēta. And it's coming along, but it's not coming along very fast. Lai arī tas tuvojas noslēgumam, nav lietas tik ātri, kā gribētos. It was supposed to be finished for Little Diana. Bija jābūt tam visam pabeigtam Lieldienās. Now it's going to be June 1st. Tagad ir šis datums pārlicis uz jūniju, 1. jūniju. But it looks beautiful. Bet tā izskatās, dievnams izskatās skaists. As soon as I can get some pictures or video, I will show them to you. Kad man būs kāds bildes vai video, es jums tās ar prieku parādīšu. This morning when I came in, I was thinking, what should I say? Šorīt, kad es ienākot šeit, domāju, par ko gan lai es runāju. I was thinking that in the months that I've been gone, we've celebrated Christmas. Un es domāju par to, ka šajos mēnešos, kopš esmu bijis prom, mēs esam svinējuši Ziemassvētkus. The birth of Christ. Kristus dzimšanu. And we've celebrated Little Diana, the death of Christ. Mēs esam svinējuši arī kunga nāvi un arī augšām celšanos. But now what do? Bet tagad, ko mēs darām? Sometimes churches become too comfortable. Dažkārt draudz kļūst tik pašapmierināts, tā teikt, tik pašpietiekams, komfortabli sajūtā iegrimstoši. Because we as individuals become too comfortable. Jo mēs kā individi kļūstam, var teikt, ar komfortu sākam apaugt. This morning when I came to sit down, I sat down right there. Šorīt, kad es ienācu, es devos tiešām gājienā tur, kur es sēdu. That's comfortable for me. Tas man liek justies komfortabli tur. If I go to Athens, I sit in a different spot. Kad es dodos uz Atēnu draudzi, es sēžu kādā citā noteiktā vietā. When we started working on the new sanctuary in Athens, kad mēs sākām strādāt pie jaunā dievnama Atēnās, we're now having church over in the gymnasium. Patreiz mums ir dievkalpojuma zāle mūsu sporta centrā. And so all the seats are different. Visi krēsli pārkārtoti. So the first Sunday we went over there, pirmo svētdienu, kad mēs tur devāmies, nobody could find their favorite seat. Neviens nevar atrast savu iemīļoto sēdvietu. Do I sit on this side like I always do? Do I sit over here? Bija tā sapjukums, vai sēdēt
it kā tajā vietā, kur tu vienmēr esi sēdējis, vai meklēt kādu citu vietu. We have been in there almost, I think, 6 months. Mēs esam šajā centrā patreiz kādus 6 mēnešus apmēram pulcējušies. And I'm still not comfortable. Un es joprojām nejūtos komfortabli. But when we get into the new place, Bet, kad mēs ieiesim atkal jaunajā telpā, I'll start sitting in my same spot that I've sat in for years, and I'll feel comfortable again. Un es atkal apsēdīšos tajā pašā vietā, kur es gadiem sēžot, esmu jūties komfortabli. As human beings, we do the same thing. Kā cilvēki mēs darām līdzīgas lietas šajā ziņā. We get all ramped up for Christmas. Mēs visu sagatavojam noteiktā veidā Ziemassvētkiem. And then we get all excited about Easter. Tad mēs visi kļūstam aizgrābti un patīkam pārsteigt par lieldienu laiku. And then we start cooling off. Un tad mēs nedaudz tā atdziestam. We do the same thing in our prayer life. To pašu mēs darām savā lūkšanas dzīvē. We do the same thing in our study of the Bible life. Tas pats attiecībā uz Bībeles studēšanu mūsu dzīvēs. God doesn't want us to get comfortable. Dievs nevēlas, lai mēs tādā veidā kļūstam tik komfortabli ar visām lietām. He's going to keep challenging us to do better. Viņš mūs turpina izaicināt, lai mūs pilnveidotu. He knows our time here is short. Viņš zina, ka mūsu laiks šeit ir īss. Christians and non-Christians ask me my feelings whether we're in the end times. Kristieši vai jebkurš cits cilvēks jautā par manām domām, sajūtām, vai mēs neesam iegājuši pēdējā laikā. And I really don't know. Un es patiesībā nezinu. You really don't know. Arī jūs patiesībā nezināt. But I do know that God wants us to continue to work just as hard today as he did yesterday. Taču tas, ko Dievs vēlas, lai mēs tikpat centīgi un neatlaidīgi strādātu šodien, kā to esam darījuši vakar. If we are in the end times, ja mēs patiesi esam pēdējā laikā, we should be working even harder. Mums jo neatlaidīgāk, centīgāk ir jāstrādā. It's not a time to pull back. Tas nav laiks, kad atkāpties. It's a dark world that we're living in. Tā ir tumša pasaule, kurā mēs dzīvojam. Those of you who are my age, tie no jums, kur esat manos gados, probably think I've never seen it this dark. Varbūt domājat, es nekad neesmu tādā, tik tumšu šo pasauli redzējis. But this is also the time for light. Bet šis ir laiks arī gaismai. This is the time for Christians to step forward. Bet šis ir laiks arī kristiešiem iziet un nostāties par patiesību. This isn't the time to shrink and get smaller and pull away into the darkness. Šis nav laiks, lai sarautos sevī, kļūstot mazākiem un kaut kur tumsā nozūdot. I looked out of the plane when I was coming over here. Es lūkojos ārā pa lidmašīnas iluminātoru, kad es lidoju, tuvojos. I don't even know where we were. Es pat nezināju, kur tā vidī mēs atrodamies. But it was just this huge, vast area of black. Bet tur bija kāds milzīgs tāds melns lauks vai klajums. But there was one light. Bet tur bija kāda viena gaisa. That was just shining brightly. Tā ļoti gaiši spīdēja. I don't know if that was a house. Nezinu, vai tā bija māja. I don't know if it was a city. I don't know what it was, but there was just one light. Nezinu, vai tā bija pat pilsēta, bet tā bija kāda viena gaisma tajā tumsā. So that's what you and I are supposed to be. Tas ir tas, kam jums un man jābūt. Even in this dark time. Pat šajos tumšajos laikos. Even in this time that looks like there's just no hope. Pat tajos laikos, šādos, kuros liekas nav cerības. We're supposed to be that light in that blackness. Mums ir jābūt tai gaismai šajā tumsā. Because we have Jesus Christ inside of us. Jo mumsos ir Kristus, Jēzus Kristus. We can't get comfortable. Mēs nedrīkstam ieņemt tādu iekārtoties ar komfortablā sajūtā. We can't put it on cruise control until next Christmas. Un nevaram uzlikt kruīzes kontroli, kā tas mašīnās var būt līdz nākamajiem Ziemassvētkiem. Every day we need to step out to see what we can do. Katru dienu mums ir jāiziet, lai lūkotos, ko mēs varam paveikt. Thank you for allowing me to come back. Paldies, ka jūs atļaujat man atkal būt šeit jūsu vidū. Thank you for what you're doing with this church. Paldies, ko jūs darat šai draudzē. Thank you for what you're doing in this city. Paldies, ko veicat šai pilsētai.
We hope that the cooperation between Athens and Cēsu will continue. Ceram, ka mūsu sadarbība ar Atēnām un Cēsīm, ka tā turpināsies, to continue to reach toward what God wants us to be. turpināt to visu sasniegt tā, kā Dievs to vēlas un ir iecerējis. And maybe the things that we're asked to do maybe are uncomfortable. Varbūt lietas, kuras jums nāksies darīt, var likt jums justies neērti, nekomfortabli. Maybe they'll be a little different than what we did last year. Varbūt tās būs atšķirīgas no tām, ko esam darījuši iepriekšējā gadā. But God wants us to go forward. Taču Dievs vēlas, lai mēs dotos uz priekšu. Thank you again. Paldies vēlreiz! You just do not know what your church means to the Athens church. Jūs vēlos, lai jūs zināt, ka jūs pat nespējat iedomāties, ko šī draudze nozīmē Atēnu draudzē. So after today, Pēc šīs dienas I have to sit down on the computer, es apsēdīšos pie savu datoru. and there are different people who say, well, what about this person? What about that person? Daudzas jautās, kā ar šo cilvēku, kā ar šo cilvēku. So I have to bring them up to news. Man nāksies viņiem kādas ziņas dot. We'll talk about summer activities later on. Mēs par vasaras aktivitātēm runāsim nedaudz vēlāk. Cik God- tālu? God bless you this week. Lai Dievs jūs svētī šajā nedēļā. Amen.